Leni, leni, dieva viņš brauca no kalniņa lejiņā, lejiņā. Labvakar, mīļie. Labvakar, Dieviņa. Zinu, mēs sēžam jau 4. dienu izumos Vilismuižā un vedam sarunas par to, kā Latvijas tauta atgūst savu tēvu zemi un kā tautvaldība te tiek ieviesta. Un kā tautas garīgie vadoņi kļūst viedi. Un šīs dienas diena ir 4. no 7. nometnes dienām, nometnē Baltu Rāmanu, Latviskās dzīves ziņas tautvaldībā, metodikas un stratēģijas dienas tautas garīgajiem vadoņiem. Un šīs dienas tēma ir Latviešu dzīves telpas atgūves process. Un tas ir ļoti aktuāls tieši tāpēc, kad Latviešu biedrība ir izsludinājusi SOS, Latviešu tautas genocīda dēļ. Un sistēmiskais genocīds te notiek visā Latvijā, jo latviešiem tiek ekspropriēti īpašumi un visi pārējie resursi arī, kas ir nepieciešami dzīvojot. Un šodien tēma ir taisni par to, kā tad izskatās šis process, dzīves telpas atguves process. Tātad mums ir mājaslapa labie.lv. Var redzēt? Latviešu biedrības mājaslapa labie.lv. Nav nekāda atspīduma tur, labi? Un šajā lapā, kad jūs ieiet, šinī gadījumā uzslēdziet apakšlapu, kas saucās LBSOS. Par pašu lapu es stāstīju iepriekšējā video, bet LBSOS šeit jūs atrodat video, kur Latviešu biedrības pārstāvji, īpašuma komisija, devās uz ropažu dzimtes māju un palīdzēja uzsākt viņu dzimtes mājas sargāšanas procesu, jo ropaša doma bija lēmusi viņu dzīves vietu ekspropriēt kurtiski. Un viņus izlikt ārā no šīs dzīves vietas. Un tad te ir aprakstīts metodiski, kā izdarīt, lai nebūtu jāatstāja pamat iedzīvotājiem dzīves vieti. Ja? Un es jums nolasīšu to. Šeit ir tā zīme, vēl jau kamēr ir iezumēts, ja? Un šeit viņi mums atrodās arī te patās. Šāda tā zīme izskatās, kuru jūs varat uztaisīt paši un pielikt pie savām, pie savas pamatiedzīvotāju sētas vai mājas durvīm. Un, protams, viņi var būt arī no koka,
no metāla, no kaut vai no kartona vai pat papīra, jūs varat vienkārši uzrakstīt šo frāzi un pielikt pie jūsu sargājumās dzīves vietas. Tāpat tās tur var stāvēt rakstīts Latvijas pamatiedzīvotāju sabiedriskā telpa dzīves vietas vietā. Ja jums ir kāda telpa, kur jūs pulcēties, ko jums vajag nosargāt, nevis dzīves vietas. Un apakšā arī tas pats ANO deklarācijas nosaukums. Un kāds tad ir tas process, ja? Kā tad var nosargāt šo? Šīs dzīves vietas, ko baņķieri no ārzemju banku mahinātori, kas sadevuši te kredītus un ielikuši algotņus lazdā mūsu tautu. Kā no viņu žņaugiem mēs varam tikt vaļā? Tātad šeit ir rakstīts sekojoši. Latviešu biedrības tikuma komisijas Latviešu goda tiesa ir lēmusi, ka pamatiedzīvotāju dzīves telpas atgūtas procesu Latvijas Republikā sastāv no sekojošiem 9 posmiem. Posmi tātad ir 9. Un pirmais – apzināšanās par statusu, ka esat pamatiedzīvotājs. Un tās definīcijas es pasniedzu iepriekšējā sesijā, bet apskatieties iepriekšējo video. Tātad, ja jūs atbilstat pamatiedzīvotāju statusam un ja uzskatāt, ka valsts iekārtas sistēma jūsu dzīves apstākļus padarījusi nepanesams ar rēķiniem, kas liek domāt par emigrāciju vai vieši citas destruktīvas domas jūsu gaišajās galvās, tad beidziet maksāt to daļu vai visus tos. Pārstājiet maksāt šo slogu, kuri izsūc asini no jūsu dzīves. Un tāpat līdzīgs process ir arī jāatgūst kādu pamatiedzīvotāju sabiedriskā telpa. Ja? Un numur divi, otrais posms ir, pirms jāapgūst Latviešu biedrības deklarācijas, kuras ir nopublicētas šeit labie.lv. Un jāsāk lietot to terminoloģiju, ko Latviešu biedrība ir radījusi. Un jāatbalsta Latviešu goda tiesas un jāīsteno to lēmumu. Un te ir arī saites uz šīm deklarācijām, un tāpat arī ir saite uz rīkojumu Eiropas Savienības ministrijām īstenot pamatiedzīvotāju tiesu lēmumus. Un tālāk numur 3, posms numur 3 ir pagatavojiet zīmi, ko uzlikt uz no genocidālās inkvizīcijas sistēmas aizsargājumā pamatiedzīvotāju dzīves vietas ārpus. Tātad zīme var būt no metāla, no koka, kartona, papīra un tā tālāk. Nu, no kā? Tā, lai viņa piemēroti varētu pildīt savu funkciju. Ja? Tajā ziņā tur radoši pieeja, jūs varat izvērties paši. Un zīme ir vai no 8 stūra vai apaļa. Un uz tās ir rakstīts Latvijas pamatiedzīvotāju dzīves vieta. Ja? Un 2007. Gada 13. Septembra deklarācija ANO. Tātad atsauce uz ANO deklarāciju ir pamatojoties uz Latvisko valsts valodas centra tulkojumu. ANO pamatiedzīvotāju tiesību deklarācijai, kuru mēs arī esam izskatījuši iepriekšējos video pašā pirmajā. Ne, otrajā video. Otrdienā mēs to izskatījām. Tātad, numur 4. Nokopējiet vai nofotografējiet to zīmi, ko jūs esat uzlikuši uz jūsu dzīves vietas vai sabiedriskās telpas durvīm. Un izdrukājiet to uz papīra gadījumam, ja to vardarbīgi noņems. Jo tas arī notiek. To mēs no pieredzes zinām, protams, ka cilvēki, kuri satraucas par to, ka jūs pārstājāt maksāt, viņi kļūs konfliktējoši un izrādīs savu veidā agresīvas, impulsīvas darbības, uz kurām tad, un ja šī zīme nozūda un jums nav līdzekļi vēl vienu uzlikt, tad lai jums ir plāns B, lai jums ir kaut vai papīrs, ja, ar ko jūs varat piespraust papīra kopiju.
Tātad, numur 5. Nākamais posms. Atrakstiet e-pastā uz Latviešu biedrību, uz e-pastu info@labie.lv un nododiet ziņu mums, īpašuma komisijai, par atgūstamās dzīves telpas adresi, kontaktadresi, pamatiedzīvotāju vārdu un kontaktāruni, pamatiedzīvotāju dzīves telpas atgūst procesam. Tāpat tās arī jums ir jāuzraksta, kāda ir tā institūcija, kura ar jums tagad ir konfliktā, kad jūs esat pārstājuši maksāt. Ja? Jo mums, ja mēs pieņemam jūsu iesniegumu un apstiprinam to, tad mēs rakstīsim atbildi uz šo institūciju, ja? Vai nu uz sistēmisko īpašnieku vai sistēmisko pārvaldnieku. Tai dzīves vietai vai tai sabiedriskai telpai, kuru jūs tagad sargājat. Ja? Tātad mums ir vajadzīgi viņa precīzi nosaukums. Un tātad Un tad jūsu centieni caur šo iesniegumu tiks pieriģistrēti Latviešu biedrības atbalsta sniegšanai jums. Un jūs varat izmantot iesnieguma formu, kas atrodas šeit arī labie.lv, LBSOS apakšlapā, šajā aprakstā ar 9 posmiem. Šaucās iesniegums IKLP, īpašuma komisijai Latviešu biedrībai. Ja? Un ja varat iemaksājiet Latviešu biedrības bankas kontā, kaut 20 eiro Latviešu biedrības atbalstam, lai neesam citā maizes darbā, kad jums vajadzīgs atbalsts, jo mums jau pilnīgi nav nekāda subsīdija mūsu darba veikšanai. Bet tas nav obligāti, protams, kamēr mums ir zāle un zeme, ko ēst. Jā, mēs esam dzirdējuši, ka cilvēki ēd mūsdienās jau zemi un grauž zāli. Tikmēr mēs mēģināsim jums palīdzēt. Bet... Ceram, ka līdz tam nenonāks. Mums nebūs jāpilda zarnas ar desu vietā piepildītiem zemes gabaliem. Tā kā mēģiniet tomēr kaut ko mūs pafinansēt. Teikšu jums atklāt, cilvēki mūs nefinansē. Tas ir ļoti skumi. Bet tātad kontu informācija, kurā jūs varat ielikt savus ziedojumus, jūs atradīsiet labie.lv apakšlapā iestāties. Un tālāk, sestais posms, ko jums darīt tālāk. Informējiet samaksā ieinteresētās puses, ka esat Latvijas pamatiedzīvotājs, tātad jums jāsāk vēst saruna ar cilvēkiem, kuri vēlas no jums saņemt summas, kuras jūs esat pārstājuši maksāt. Ja? Jums ar viņiem ir jāved diplomātiskās sarunas, mēģinot noņemt no viņiem arī spriedzi, lai viņi sāk izprast arī jūsu cilvēcīgo situāciju. Ja? Un mēģiniet to darīt neapvainojot viņus un mierīgi paskaidrojiet par savu sāpi, par jūsu mokām un kāpēc jūs esat pārstājuši maksāt. Un vēl jūs viņus nomierināsiet ar sekojošiem argumentiem. Tātad jūs viņiem pasakat, ka esat Latvijas pamatiedzīvotājs un veicat dzīves telpas atguves procesu, pamatojoties uz valstī notiekošo sistēmisko genocīdu pret pamatiedzīvotājiem. Informējiet šīs samaksā ieinteresētās puses, ka Latviešu biedrība veic sarunas ar varas instancēm, lai gūtu kompensācijas samaksā ieinteresētajām pusēm. Un ir iesūtīti rīkojumi visām Eiropas Savienības ministrijām, lai tās īstenotu pamatiedzīvotāju dzīves telpu apmaksu. Interesētajām pusēm, līdz pamatiedzīvotāji būs atguvuši savā pārvaldē kādu naudas sistēmu. Jo jūsu problēmas izriet no tā, ka mums Latvijā nav izveidota mūsu pašu pārvaldīta naudas sistēma. Jums tas liekas tā ļoti neskaidri un nesaprotam, jo iebriki taču kapitās, vai ne, un digitālās naudiņas pārplūst internetu bankās. Bet tā viss ir mahinācija. Mēs esam piemuļķoti. Pavisam ir jābūt mūsu pārvaldē. Latviešu biedrība, pamatiedzīvotāju pārvaldē. Un kamēr tas tā nav, kamēr nerezidenti no
Starptautiskā valūtas fonda Vašingtonā regulē visas mūsu komercbankas un centrālbanku. Tikmēr nabadzība nebeigsies. Un tāpēc šis jautājums ir jārisina, un jūs esat kļuvis par aktīvu šīs problēmas risinātāju caur šo pārstāšanu maksāt šīm kriminālajām struktūrām. To jūs varat pateikt cilvēkiem, kuri gaida no jums samaksu. Tātad, nākamais posms, numurs 7. Ja samaksā interesētās puses neatkāpjas labprātīgi no prasībām, jums pieņemamā apmērā sazinieties tātad ar Latviešu biedrību, īpašuma komisijas pilnvaroto pārstāvi, jūs atradīsiet viņa vārdu un telefonu mājaslapā labie.lv un iesūtiet dokumentus, kas apliecina, ka esat Latvijas pamatiedzīvotājs ar divu radinieku rakstiskām liecībām vēlams arī un saziņas info ar visām iesaistītajām personām. Tad iespējams jums nedēļas laikā tiks izsūtīta Latviešu biedrības atbalstīs ziņu jūsu dzīves telpas aizsardzībai. Un to jūs varēsiet tad arī iesūtīt šīm samaksā ieinteresētajām pusēm. Vairāk jūs nebūsiet viens šajā procesā. Ja? Un tāpatās jūs saņemsiet arī zīmi, ko uzlikt uz durvīm, kurā jau būs parādīts, ka arī Latviešu biedrība atbalsta šo jūsu dzīves telpas atguvs procesu. Jūs nebūsiet vairs vieni šajā likstā. Un rēķinieties, ka ziņām ir ko jūs mums sūtat, ir jābūt patiesām. Jo to pārbaudu veiks pilsoņu komitejas un valsts iestādes, kuras mēs tagad iesaistam šajā procesā, jo mēs pārveidojam valsts sistēmu. Mēs atgūstam tautu valdību un arī valsts iestādes tiek iesaistītas šajā darbā. Saņemot Latviešu biedrības izziņu, jūs veicat ļoti svarīgu darbu, uzliekot arī to uz savas ēkas un veicot arī informāciju tiem cilvēkiem, kas ies garām jūs mājai, ja, tiem, kas redzēs, ka šis process notiek. Un šis process tad var izvērsties pamazām un kļūt par kustību. Tas arī ļoti būtiski. Tāpatās Tālāk iesim uz numuru 8. Latvijas Republikas valsts iestādes, ko tad tās dara šajā procesā? Tātad, protams, kad šiem cilvēkiem, kuri tagad negūs no jums maksājumus, ir vajadzīgas kompensācijas, lai viņi arī nesaceltos pret jums. Un tāpēc kompensācijas ir jāizmaksā centrālbankai un valsts kasei. Un jāsēdz pamatiedzīvotāju dzīves telpu izdevumi. Tātad jūsu rēķinu sloks tiks pārvirzīts uz valsts iestāžu maksāšanas pienākumu. Kuri veiks šos maksājumus ik mēnesi vai arī dos jums iespēju privatizēt šo dzīves vietu vai sabiedrisko telpu. Un pamat iedzīvotāju pārvaldītas bankas arī tiek veidotas. Kooperatīvā banka un komercbanka. Un caur tām rodas pamatiedzīvotāju pašpietiekamības sistēma. Un par to tiks runāts citreiz. Rītā vairāk par to nākamajā seminārā. Piekdien. Un numur 9. Tātad 9. Posms ir, kad jūs pamatiedzīvotāji esat kļuvuši savus dzīves telpu saimnieki bez ievērojamām izmaksām. Šis process ir jāveic, un tad arī jūs nokļūsiet līdz punktam 9. Tie nu bija tie posmi šajā procesā, ar kuriem es jūs iepazīstināju.
Vēl būtisks ir tas, ka šīs goda tiesas, kuras lēma par šī procesa uzsākšanu, ja, jums var gadīties, ka jums jūsu novadā un jūsu ciemā, jūsu dzīvesvietā, varbūt pat viensētā, rodas vajadzība pēc vietējās goda tiesas. Un kas tad ir goda tiesa? Pamatiedzīvotāju goda tiesa. Tā ir tiesa, kādas ir bijušas pastāvējušas tūkstošiem gadu Latvijā. Jo Latvijas pamatiedzīvotāji šeit ir dzīvojuši vismaz 12 tūkstoši gadu. Un, protams, ka viņi bijuši viedi un lēmuši savu dzīvi pēc sirdsapziņas un pēc goda un cienīgi un cienījumiem cilvēkiem padomu prasījuši un tiesu lēmuši. Un šinī gadījumā tiesa sastāv no 9 tiesnešiem, godājumiem cilvēkiem, un kādi ir kritēriji šo tiesnešu izvēlēšanai. Tā kā šī pieredze ir dažādās valstīs joprojām arī tiek piekopta un ir saglabājusies pat ASV un Anglijas juridiskajā sistēmā, kā nosaukums ir jury, kur 13 tiesneši izlēmj. Un jury gadījumā cilvēki tiek atlasīti burtiski bez kādiem kritērijiem. Telefona grāmatā automātiski viņus atlasa un uzzvana un pasaka, ka jums jābūt tādā un tādā datumā par jury, vienam no jury. Un cilvēki nav nec izglītoti, nec sevišķi cienījumā statusā. Vienkārši viņi atnāk, sasēžās 13 viens otru neredzējuši cilvēki, un viņiem jānoklausās ir tiesas prāvu un visu pušu argumentāciju, un pēc tam jābalso. Un tas ir viens veids, kā to darīt, protams. Bet tā kā mums Latvijā cilvēki ir ļoti prasīgi, un mūsu tautas genocīds ir ļoti smagā līmenī šobrīd. Tad mēs esam izvēlējušies ļoti pārbaudītu metodiku goda tiesas izveidošanai. Un tāpēc šie 9 tiesneši, kuri ir Latviešu biedrības goda tiesneši, ir atlasīti pēc ļoti spēcīgas pārbaudes. Es jau iepriekš runāju, kad arī labie.lv ir nopublicēta anketa varas pozīcijām. Tātad šinī gadījumā arī latviešu goda tiesneši tiek atlasīti ar anketu, jo goda tiesnesis ir varas pozīcija. Un es jums iepazīstināšu, kā tad ir, šeit ir tikai pirmās un pēdējās lapas puses anketā, bet viņai ir 100 lapas pušu. Un runājot, šī anketa sastāv no 3 daļām. Pirmā daļa ir indivīda pamata informācija. Otrā daļa ir indivīda vara. Un trešā daļa ir indivīda kontrakts ar tautu. Tātad, pirmajā daļā cilvēkam, kurš vēlas iespaidot kādus būtiskus lēmumus mūsu tautā, ir jāparāda visa pamata informācija par sevi.
trešajā daļā ir jāprāda, ko cilvēks var, kāda ir tava vara. Un tur ir 14 funkciju jautājumi, lai norakstot savu varēšanu. Un trešā anketas daļa ir individu kontrakts ar tautu, kurā cilvēks var brīvprātīgi uzrakstīt savu apņemšanos, kalpot un kā, un savu zvērestu latviešu tautai, vai arī izmantot kādas citas zvērestu sistēmas, kādas ir bijušas. Kā piemēram, Hipokrāta zvērests pastāv, kā jūs zināt. Tāpat tās Latvijas universitātei ir zvērests, saņemot ārsta diplomu. Un karavīra zvērests mēs arī zinām, un viņš gan ir kļuvis vienkārši nelietojams pēdējo gadu laikā, kur zvērests tiek dots nevis tautai, bet gan valdītai. Bet tātad padomājiet, kāds ir jūsu zvērests tautai, ko jūs varat apsolīt tai. Un uzrakstiet to, pavingrinieties, padomājiet, kāda ir jūsu zvērošā vāra. Un es jums pastāstīšu vēl pirmo daļu. Pirmā daļa ir individu pamatinformācija. Tātad jāapraksta savus etnoģenētiskais kods, var teikt. Tātad vienkārši jūsu kontaktu detaļas, informācija par jūsu tuvākajiem cilvēkiem. Tāpat tās, nu ļoti smalki, šitā Pamatinformācija ir izmantota kā drošības dienestu darbā. Tas ir, šis materiāls ir izmantots no drošības dienestu materiāliem. Ja? Kā, un protams, ka mums ir jābūt drošības dienestam tautas aizsardzībai. Ja? Latvijā strādā, cik es zinu, kādi 15 ārzemju drošības dienestu. Bet mums latviešu biedrībai nav neviena drošības dienesta. Latviešu tautai nav neviena drošības dienesta. Vai jūs zinat kādu drošības dienestu, kas aizstāv latviešu tautu? Nu. Es ceru, ka varbūt ir. Un īstenībā es pat laikam ticu un zinu, ka ir cilvēki, kas drošības dienestos sargā latviešu tautu. Un tikai pateicoties viņiem, vēl joprojām ir cerība, ka mums izdosies sakārtot šo pauzemi. Un, nu jā, un tāpēc cilvēkus vairs pozīcijās mums ir jāuzina visa pamatinformācija par šiem cilvēkiem un arī par godu tiesnešiem, lai viņi varētu lēmt tiesu pār mums. Mums svarīgos jautājumus, ja? Tad ir mums ir jāzina visa informācija par viņu ģenetisko un finansiālo stāvokli. Šeit ir uzrakstīta arī veselības deklarācija. Un tur bija diezgan dziļi tajā drošības dienas anketā iedziļinājās līdz pašām slimībām un visam, kas varētu būt apšaubām. Tas ir būt. Bet nu jebkurā gadījumā ir jāuzrāda arī sodāmība. Un visāda drošības informācija. Un drošības dienestu pāraudzības, ja kādās ir iesaistīti. Un tad sākas finansiālie jautājumi par jūsu īpašumiem, ietaupījumiem, hipotēkām, aizdevumiem, kredītkartēm, protams. Kredītkartes ir ļoti būtiski, jo tagad kredītkaršu laikā jūs paši saprotiet, cik vienkārši ir korumpēt cilvēks, vienkārši iedodot viņiem ārzemju kredītkartes ar augstiem tēriņu limitiem, ja? Nu, ārkārtīgi vienkārši ir uzpirkt cilvēks. Un lielākā piramīdas daļa, kas pārvalda šo valsti, ir ļoti uzpirkt ar kredītkartēm.
falšās naudas mahinācijām. Un tāpēc šeit ir jāuzrāda visas kredītkartes un kas viņas izsniedz un kādas summas uz viņām ir. Un visi darbdevēji, visi sponsori, visi finansētāji, visi projekti, kuros piedalās. Un tāpat šeit ir jāiesniedz arī informācija par sadzīves izdevumiem. Un ikmēnešu izdevumu budžetu un finansu vēsturi un finanšu saistības. Nu, tas bija pirmais punkts, ja? Pamatinformācija. Tālāk iedziļinoties anketas otrajā daļā, kas ir individu vara. Es jums īsi pastāstīšu, kas tajā ir. Un tajā ir jautājumi, kas ir sagatavoti vadoties no Baltu saules modeļa, kuros tad var redzēt tās 14 staru. Funkcijas, kas ir svarīgas, lai varētu redzēt, kāda vara ir cilvēkam. Ja? Un pirmā funkcija tā tad ir jautājums par to, vai cilvēks ir brīvībā, tās arī ir plašas jēdzienas, putna vai saimnieka brīvība. Un otra galējība ir modernā dzimbūšana. Ja? Tā ir dualitāte starp brīvību un moderno dzimbūšanu. Un tajā vajag noraksturot gan izpratni par to, kurā šis cilvēks pats ir un kurā ir mūsu valsts. Ir jāatbild uz to jautājumu. Ja? Tāpat tās otrais parametrs ir tiesiskums. Tiesiska harmonija vai beztiesiska anarhija. Trešais parametrs ir sociālā drošība, iepšu vārīgums. Tātad jautājums ir par to, kā cilvēks, kurš aizpilda šo anketu, kāda ir viņa kompetence šajos parametrus. Kā šis cilvēks var šos parametrus uzlabot. Tas ir tas, kas interesē mums. Ceturtais stars – tautas naudas sistēma vai augļotāja naudas sistēma. Piektais parametrs – tauta aizsargāta no pasaules vai tauta upuris modernajā globālajā pasaulē. Sestais – balanss starp stariem, kā visu sabalans. Vai arī atstāt disbalansā, anarkijā, kausā. Tas ir droši vien vissmagākais stars, kā visu sakārtot, lai viss būtu harmonijā viens ar otru. Un varbūt tieši jums ir tā kompetence. Dariet mums to zinām. Septītais stars, nosaucu drusku drastiski, dzīve, nedzīve. Bet nu, tur ir iekļaut viss veselības jautājumu, auglības jautājumu, dzīvības fizioloģija, dzīvās vidas aizsardzība, daba, eksistenciālo draudu apzināšanās, un tautas veselība, demografiskais uzplaukums, kā to izveidot. Tā ir tā kompetence, kas tur ietrūpst. Astotais stars – nacionālā identitāte. Ar otru galējību anonīmais, pelēkais, bezidentitātes cilvēks. Tātad tajā ietilpst kultūra līga, nacionālais kodeks, apzināta identitāte, etnoģenēze, sen kultūra. Jūsu kompetence šajās nozarēs. Devītais stars. Tautas zeme un ražošana. Par zemes pārvaldi un ražošanu tajā. Kādas ir jūsu kompetences, ja? Desmitais stars – enerģētika. Ļoti būtisks jautājums mūsu augstajā klimatā.
bez enerģētikas mums būs grūti. 11. Zinātā izglītība. Tiešām, vai jūs zinat kaut ko tiešām? Vai jūs tikai domājat? Un minat? Un interesēties? Vai jūs tiešām zinat? Vai ir lietas, ko jūs pārvaldat? Un varat tiešām ieviest? Tātad, 11. Stars ir par izglītību, lai tā nebūtu apjucinoša un iesprostojoša. Vai jūs varat kaut ko pasniegt, iemācīt? 12. Ir par komunikācijām. Vai jūs varat palīdzēt cilvēkiem būt saziņā vienam ar otru? Izveidot tautas atvērtā avotu sistēmu, lai mēs varētu viens otram nodot savas zināšanas un savas prasmes un būt viens otram kontaktā, lai mēs vienmēr varētu sazināties un nodot visu svarīgāko. Mēs nekad nejustos vientuļi un neaizsargāti. Te jau ir ne tikai komunikācijas, te ir, protams, arī vēsturiski pastāvējusi Latviešu biedrības struktūra. Latviešu biedrības bija Latvijā ap 800 simtgadu apakaļ. Un nebija taču nekāda interneta vai mobīlie vai telefona. Bija kaut kur 800 latviešu biedrības, un tās ir valsts pamatstruktūra. Un taisni tāpēc mēs viņu atjaunojām. Pēc divu valsts laika statūtiem. Un caur šo pamatstruktūru mēs esam vienoti viens ar otru. Jo ikvienā ciematā ikvienā novadā bija šīs biedrības. Un tajās cilvēki, kad viņiem vajadzēja savu zināšanas nodot un padalīties un satikt līdzdomātājus un kļūt vareniem vienam caur otru, nevis vientulībā nīkstot, ja? Tad visi devās uz šīm latviešu biedrībām ar kājiņām. Un atrada viens otru, un pēc savu interešu loka veidoja komisijas. Un kopa savu zināšanu lauciņu, un tas attīstījās un plauka. Un cilvēki nekad nebija vientuļi, tāpēc, ka bija šīs latviešu biedrības ikvienā novadā, ikvienā ciemā. Un tā ir tā unikālākā struktūra, kas ir valsts. Un to mēs esam pazaudējuši. Šajā it kā modernajā pārbagātība laikā pats būtiskākais ir zudis. Un tur arī visas mūsu likstas ir nākušas. Kā jūs varat atjaunot šīs struktūras? Kāda ir jūsu kompetence? Bet tā iecere vēl ir, kad, protams, vajag izveidot Latvijas iedzīvotāju reģistrā, nu tā kā draugiem, LV komunikāciju tīklu, kurā pēc kompetences atslēgvārdiem arī varētu tikties arī internetā, uzlabojot mūsu valsti. 13. Stars. Es vēl aizmirsu pateikt, ka 12. Starā ir, protams, arī mēdija, tautas mēdija, ne jau Sorosa bandas, kas pārgrābušas visu informācijas lauku. 13. Stars. Tauta kontrolē un pārvalda pati. Redz, tam ir tas, ka tā ir kontrolēta un pārvaldīta. Kā tagad. Bet tātad šeit nu ir, kā jūs varat radīt Latvijas Republikā tautas kontroli? Jūs zinat, kā to darīt? Tad jau jūs būtu lielisks. Gan komisija vadītājs, gan tiesnesis. Tātad šie tie punkti, ja? Un Latvijas Republikas tautas kontrola pār varas institūcijām. Tā ir Latvijas tauta, kurai ir vara pēc satversmes. Un tai ir vara pār visām Latvijas institūcijām, ja tā ir vara.
nevis institūcijām ir vāri pār tautu, bet tauta ir vāri pār institūcijām. Un priekš tā ir 13. Stars, tā ir tautas kontrola. Un to arī jāveidot savu latviešu biedrībām. Un tātad šī struktūra sargā Latvijas Republikas tautas intereses. Pamatprincipus un mērķus pārbauda mēdiju, valsts kontroles, saimas un tā tālāk darbu. Reāli nodrošinot, lai Latvijas valsts suverenā vara pieder Latvijas tautai. Un kā jūs to varat īstenot? Tā ir jūsu kompetence, varbūt. 14. Stars ir, kāda jūsu kompetence palīdzēt cilvēkiem būt mīlētiem un mīlošiem. Tas ir mīlestības stars. Pret sevi, pret citiem, pret tautu. Pret augstākiem spēkiem, pret šo dabu, kurā dzērves kliedz, tepat mums apkārt. Te nu mēs esam svētīgajā dabā. Dzirdat, kā viņas priecājas par to, ka mēs esam dievsaziņā dabā, mīlestībā. Enerģētiskais atbalsts ir jaušams. Jā, un, protams, te ir iekšā mūsu dievestības, mūsu senās dievestības, kas ir dabā. Un caur to arī nāk tā augstākā spēka mīlestības vara, kurš pār mums arī vienmēr rauga, pārauga un rūpējas. Un uzticoties augstākiem spēkiem, darbi kļūst viegli. Un nav jāsatrauc. Un šī mīlestība arī ir kompetence. Jo mīlēt var iemācīties. Man starp citu ir mīlestības seminārs. Varat apstīties, ieguglējiet, ierakstiet YouTube mīlestība un Dita, un jūs atradīsiet to ļoti vietu. Bet tas ir tikai ievada kurs. Tā, protams, ir liela tēma. Un, bet varbūt jūs varat to pasniegt vēl labāk. Un, ja jums ir tāda kompetence, jūs būsiet lielisks tiesnesis. Un šeit mēs it kā izskrēju cauri tām varas 14 funkcijām, jo? Stariem, baltu saules modelī, caur kuru mēs varam uzzināt savu un savu apkārtējo cilvēku varu un varēšanu un kā viņi var palīdzēt mūsu tautu vest saulītē. Un jūs, protams, savu varu varat nepārtraukt pilnveidot. Tā tas nav konstants iedziens. Tas ir tas, kas ir visburvīgākais. Mēs varam pilnveidoties visu laiku. Bet par tiesnešiem vajadzētu gan saprast, ka nekļūst tik katrs. Šobrīd mums ir vajadzīgi uzticami mūsu tautai. Zvērināti tiesneši. Nevis kā tagad ir zvērinātie notāri, kuri tur zvērestu dod kaut kādam prokuroram, kurš ir ASV izglītots. Bet gan latviešu tautas zvērināti tiesneši. Un tāpēc ir tā trešā daļa, kurā jūs uzrakstat savu zvērestu. Latviešu tautu. Tā nu es esmu izskrējusi cauri šajā anketai, kuru aizpilda latviešu koda tiesas tiesneši kandidāti. Un 9 tādi, tad var arī lemt tiesu. Protams, ka tas nav vienkārši process. Bet mūsu tauta ir pelnījusi augstas kvalitātes aizsardzību. Un to mēs viņiem sagādājam. Latviešu biedrībā tāda kompetence ir izstrādāta
un vismaz Latviešu biedrības goda tiesa ir uzticama un tauta aizvērināta un kompetenta. Un, protams, kad jūs varat izvēlēties, kuras goda tiesas jūs izmantojat, iepazīstieties ar tām, kas ir, veidojiet vēl labākas, mums nekas nav pretī, lai veidojas šī savstarpējā konkurence, kļūt ar vien labākiem un ar vien varenākiem. Tālāk varētu būt jautājums par to, kāds tad ir Latviešu biedrības tikuma komisijas goda tiesas nolikums, jo tāds arī ir. Un es ātri nolasīšu viņu jums, mēģinot atvieglot jūsu dzīves plūsmu. Tātad vispārīgie noteikumi ir sekojoši. Latviešu biedrības tikuma komisijas goda tiesa, jeb Latviešu goda tiesa, turpmāk tiesa, ir patstāvīga institūcija, kuras uzdevumi ir izšķirt strīdus, kuros ir iesaistīti latvieši. Lemt veicinot Latvijas nācijas izveidi un saliedētību ar citām Latvijas tautām. Aizsargāt latviešu dzīves tautu. 1.2. Goda tiesa darbojas saskaņā ar Latviešu biedrības tikuma kodu, šo nolikumu un dieva likumu. Tā savā rīcībā pamatojas uz latvisko dzīves ziņu un dievsaziņu. 1.3. Goda tiesas pienākumus veic godprātīgi, darbojas neatkarīgi un objektīvi. 2. Goda tiesas izveidošana un sastāvs. Goda tiesu 9 cilvēku sastāvā apstiprina Latviešu biedrības sapulce. Goda tiesā var tikt ievēlēti tikai latviešiem uzticami un godājami tautas pārstāvji. Kuri sasnieguši vismaz 40 gadu vecumu. 3. Goda tiesas pilnvaras un lietu izskatīšanas kārtība. 3.1. Goda tiesa izskata visu veidu latviešiem būtiskus jautājumus. Kas iesniegti tai. 3.2. Goda tiesa ir lemtiesīga, ja tajā piedalās ne mazāk kā 9 goda tiesas locekļi. 3.3. Goda tiesa izskata lietu atklāti vai aizklāti 10 dienu laikā, skaitot no iesnieguma datuma. Lēmums par atklātu vai aizklātu tiesas sēdi tiek pieņemts goda tiesas locekļiem balsojot. 3.4. Nepieciešamības gadījumā goda tiesa var pieņemt lēmumu par lietas izskatīšanas termiņu pagarināšanu, bet ne vairāk par 10 dienām. 3.5. Goda tiesa uz sēdi konkrētā jautājumā uzaicina iesniegumu iesniedzēju strīdīgās puses un vajadzības gadījumā arī liecinieku. Neierašanās bez attaisnojoša iemesla uz goda tiesa sēdi bez attaisnojoša iemesla nav pamats. Lietas izskatīšanas atlikšanai un lēmumu pieņemšanai. 3.6. Visi tiesas sēdes procesa dalībnieki ir tiesīgi sniegt paskaidrojumus, liecības un aizstāvēt savas tiesības. 3.7. Goda tiesas sēdes notiek valsts valodā. 3.8. Personai vai personu grupai, kuru rīcību izskata goda tiesa, ir tiesības izteikt pamatotu tiesas sastāvu noraidījumu. Lēmumu par tiesas sastāvu pagaidu maiņu pieņem Latviešu biedrības valde. 3.9. Goda tiesas locekļiem ir pienākums atturēties no piedalīšanās sēdē, ja tie tieši vai netieši ir ieinteresēti apspriešanas rezultātos vai ir citi iemesli, kas var apgrūtināt objektīvu lēmumu pieņemšanu. Šāda atteikšanās un tās pamatojums tiek noformēts ar iesniegumu Latviešu biedrības valdē. 4. Goda tiesas lēmumi un to izpilde. 4.1. Goda tiesas lēmumi tiek pieņemti ar vienkāršu balsu vairākumu tiesas sēdes slēgtā daļā, balsojot visiem klātesošiem goda tiesas locekļiem. 4.2. Goda tiesa var pieņemt šādus lēmumus. Par pušu mieru līgumu apstiprināšanu
Mierizlīguma puses iesniedz rakstveidā tiesas norādītajā termiņā. Vai arī atzīt, ka izvirzītie pārmetumi ir nepamatoti, vai arī izteikt aizrādījumu, vai izteikt nopelnumu konkrētās personas rīcībai vai uzvedības faktam, vai izteikt nosodījumu, prasot publisku atvainošanos vai bez tās, vai kriminalizēt sabiedrības sistēmas, kas ir kaitīgas latviešiem, vai citā veidā. 4.3. Goda tiesas pamato savu lēmumu ar pierādījumiem, kas pārbaudīti un iegūti tiesas sēdē. 4.4. Goda tiesas lēmums ir galīgs, nav pārsūdzams un stājas spēkā no tā pasludināšanas brīža. 4.5. Goda tiesas lēmumus pusēm ir saistošs un tās jāpilda labprātīgi. Bet tur nu vajadzētu, protams, pielikt vēl pāris punktus. Un tos mēs pieliksim tad, kad būs rastas vienošanās ar valsts iestādēm. Par to, kā tās izpildu šos lēmumus. Jo sadarbība ar valsti ir ļoti būtisks jautājums latviešu godu tiesas rīcības spējai. Un tas taisni ir tas mehānisms, kā ātri un efektīvi uzlabot pastāvošo iekārtu, pieslēdzoties klāt valsts iestādēm. Šinī gadījumā, protams, ir grūti atšķirt, kas ir atlikusī valsts, kas ir palicis pāri no valsts, jo lielā mērā valsts ir pārņēmušas ārzemju korporācijas struktūras, kuras nav valsts. Tās lielā mērā ir Startautiskā valūtas fonda vadītas korporācijas, starptautiskas korporācijas, filiāles struktūras. Ja jūs paskatāties uz šīm ministrijām, kurām mēs tagad sazinamies, jūs paskatāties uz viņu mājaslapu nosaukumu, tur visur ir .gov.lv. Gov? Kas tas tāds ir gov? Tas ir government, angliski. Kas nozīmē valdība. Un tas jau, protams, ja jūs padomājat, ka mēs esam nokļuvuši jaunajā pasaules kārtības vispasaules valdībā, tad ir administratīvi, kad iedomājieties, ka jūs esat tā vispasaules valdība. Un jums ir visas šīs valstis, un jums viņas vajag digitāli pārvaldīt. Bet, protams, jūs izveidojat šādas mājas lapas gov.lv, gov.lt, gov.uk, Ukrainai. Un tad tur var sēdēt viens zirneklīts un visu tā pārskatīt mierīgi pie kompīša un ļoti ērt un fein. Vienīgā nelaime, ka tā ir krimināla struktūra. Tā nav mūsu valsts, ja? Un tā, nu, mēs te mēģinām šķetināt un atrast, tomēr tās valsts paliekas, jo struktūrās ir ļoti daudz godīgu cilvēku, brīnišķīgu cilvēku, kuri strādā un domā tiešām, ka viņi strādā valstī, lai gan viņi strādā tajā gov.lv, ja? Kas ir ārzemju korporācija. Bet kling, varētu atmodināt šos garus. Un, ja viņi pamana, kur viņi atrodas, tad viņi var paši attīrīt to vidi. Atcentrifugēt šo indīgo procesu, kurā šī korporācija ir iesūkusies mūsu valsts cīlēs un krimināli pārķērus, vampīriski pārķērus mūsu tautas valsti. Un tāpēc arī sazinoties ar šiem cilvēkiem un dodot viņiem atbalstu, kā atgūt valsti caur cilvēkiem, kuri strādā valsts struktūrās, tā ir tā metodika.
kurai mēs ticam un domājam, ka tas ļoti labi varētu izdoties. Nu, kāda gan vēl? Vienīgi caur sirdsapziņas cilvēku, kuru ir gana tajās struktūrās. Un es esmu arī ļoti pateicīga drošības dienestiem, kuriem ir pienākums noskatīties visus šos video. Un paldies, ka jūs atliekat laiku un mācaties. Un lai jūsu sirdsapziņa ir spēcīga. Un lai jūsu dievsapziņa ir varena. Un lai augstākie spēki ir ar jums un mums. Un lai mums visiem kopā izdodas atgūt mūsu tautas valsti, tās pārvaldi, kontroli. Un lai tā būtu varena, dzīva, plaukstoša mūsu bērniem, mazbērniem, mūžīgi mūžos. Paldies par šo vakaru. Tas bija tas, ko es šodien gribēju pateikt. Un lai mums izdodas to visu paveikt. Lai to paveikt.